Jau 5 gadus Daugavpils novadā Višķu pagastā darbojas valsts un pašvaldības vienotais klientu apkalpošanas centrs. Tas izveidots ar mērķi rast iespēju iedzīvotājiem saņemt dažādu valsts iestāžu pakalpojumus pēc iespējas tuvāk savai dzīves vietai, ietaupot gan laiku, gan līdzekļus. Centrs atrodas Višķu pagasta ēkā un sniedz pakalpojumus ne tikai Daugavpils novada, bet arī citu pašvaldību iedzīvotājiem. Jau no 2015. Gada Višķu pagasta pārvaldē darbojās vienotais klientu apkalpošanas centrs, kurie dzīvotājiem ir iespēja saņemt ļoti plašu pakalpojumu klāstu. Tiek piedāvāts 12 valsts e-pakalpojumi. Tā kā novada teritorija ir ļoti liela, ir pieņemts lēmums vienotā klientu apkalpošanas centra pakalpojumus, piedāvāt arī citu pagastu iedzīvotājiem, kā arī pilsētas iedzīvotājiem. Līdz ar to katru pirmdienu šie pakalpojumi būs pieejami Daugavpils novada domas ēkā. Pirmajā stāvā no 8:30 līdz 17:00. Tā kā pirmdienas tātad klienta apkalpošanas centrs darbosies Daugavpils novada domas ēkā, līdz ar to Višķu pagastā pirmdienās nebūs pieejami šie pakalpojumi. Un Višķu pagasta apmeklētājus aicinām pārējās darba dienas, kā parasti, no 8 līdz 16:30 griezties mūsu centrā un izmantot pieejamos pakalpojumus. Sākotnēji vienotajā klientu apkalpošanas centrā bija pieejami 5 valsts iestāžu sniegtie pakalpojumi, taču pašlaik te var saņemt 12 valsts iestāžu pakalpojumus. Turklāt no šī gada pakalpojumu klāsts paplašinās. 5 gadu laikā ir audzis arī centra klientu skaits. Ja 2016. Gadā tika apkalpoti 259 klienti, tad pērn šeit pakalpojumus saņēma jau 880 klienti. Tas liecina, ka vienotā klientu apkalpošanas centra pakalpojumi ir pieprasīti. Nedaudz par aktuālajiem pakalpojumiem. Šobrīd ir pieprasīts pakalpojums lauksaimniecības datu centrs. Ir iespēja visiem saimniecību īpašniekiem griezties klientu apkalpošanas centrā un sagatavot novietnes infrastruktūras kartītes, kas ir obligāti jāiesniedz līdz 1. Martam. Nākamais, kas ir aktuāls, lauka atbalsta dienesta pakalpojumi. Būs atvērta programma lauku bloku precizēšanai, kur arī lūdzu griežaties klientu apkalpošanas centrā, gan Višķos, gan Daugavpils novada domē, palīdzēsim sagatavot šos pieteikumus. Sākot ar 1. Martu valsts ieņēmumu dienas, pieņems gada ienākumu deklarācijas. Līdz ar to aicinu lūdzu griezieties klientu apkalpošanas centrā, kur palīdzēšu jums sagatavot gan gada ienākumu deklarācijas, gan arī iesniegumus attaisnotiem izdevumiem. Izmantojot valsts un pašvaldības vienotā klientu apkalpošanas centra pakalpojumus, klienti krietni vien ietaupa savu laiku, jo dažādu valsts iestāžu pakalpojumus var saņemt vienu vietu, piemēram, pieteikties dažādiem pabalstiem, noformēt lauksaimniekiem svarīgus dokumentus, iesniegt gada ienākumu deklarācijas, sagatavot iesniegumus veselības un darbspēju ekspertīzes ārstu valsts komisijai un saņemt virkni citu pakalpojumu. Turklāt pakalpojumus šajā centrā var saņemt ne tikai fiziskas, bet arī juridiskas personas. Īstenībā šajā vienotajā klienta apkalpošanas centrā esmu izmantojis ļoti daudz pakalpojumus, bet pats noderīgākais uz doto brīdi ir e-paraksts. Tieši šeit es varu izmantot savu e-parakstu, un tas ir ļoti labi priekš manis, jo tad man nav nepieciešamības gaidīt līgumus, kas nāk no Rīgas 2-3 dienas. Es praktiski šobrīd strādājot ar projektiem, mēs varam ātri juridiskos jautājumus nokārtot. 20 minūšu laikā mēs varam nosūtīt un saņemt un ierakstīt arī līgumus. Ja valsts un pašvaldības vienotā klientu apkalpošanas centra sniegtie pakalpojumi būs pieprasīti arī turpmāk, pašvaldība izskatīs iespēju nodrošināt to sniegšanu arī citos novada pagastos.